Laikā, kad komunālo pakalpojumu tarifiem daudz viet ir tendence pieaugt, Madonas novada Barkavas pagasta iedzīvotāji saņēmuši patīkamu ziņu. Turpmāk par saņemto siltumenerģiju līdzinējo 59,32 eiro vietā būs jāmaksā par aptuveni 4 eiro mazāk. Līdz šim Barkavas komunālā uzņēmuma apsaimniekotā katlumāja līdz ar apkures sezonu pāries SIA Madonas siltums pārziņā, kas kā primāro pasākumu uzsācis darbu pie kurināmā nomaiņas. Tiek pašlaik pielāgota tehnoloģija priekš tā, lai vienkārši arī varētu kurināt šķeldu. Jo pašlaik viņi kurinā tikai zāģi skaidrs, un zāģi skaidrs ir daudz neekonomiskā kurināt, jo ir lielāks patēriņš skaidrā. Es vienkārši gribam no vismaz pusi vai 70% kā kurināmo izmantot arī šķeldu. Šķeldē ir lielāka siltuma atdevot. Nozīmē, ka būs jāpērk mazāk kurināmā. Bet nu, cik gadus atpakaļ šķeldē jau bija dārgāka, pa skaidram, bet tā cena sāk izlīdzināties. Šobrīd ar Madonas novada pašvaldības finansiālu atbalstu 23 tūkstoši eiro apmērā tiek nomainīts kurināmā piegādes transportieris un veikti nelieli darbi, taču jau nākamgad paredzami ievērojamāki uzlabojumi. Vai tie būs Eiropas projekti, vai tā būs mūsu finansējums vai pašvaldības finansējums, ja? Bet vienkārši tur ir vecas iekārtas, kuras noteikti jānomaina, bet šogad to vairs nevar paspēt izdarīt. Katli ir jau no 70. Gadiem viņi tur nekad nevar zināt, bet, nu, kā saka, jādomā labas domas, gan jau izturēs tie katli. Bet, nu, perspektīva liela, vai nu mainīs katlus, vai atkal kogenerācija te var attīstīties. Tādi plāni. Katlumājā, kas ar siltumu nodrošina pagasta lielākos objektus, tostarp divas skolas, kultūras namu, baznīcu, bibliotēku un deviņas dzīvojamās ēkas, līdz šim strādāja 4 katlumājas operatori. Mainoties apsaimniekotājiem, visas 4 darba vietas tiks saglabātas. Vien pašiem operatoriem nāksies nedaudz pamainīt darba specifiku. Nevar zināt, kā ies ar šķeldu. Iepriekš jau bija pierasts, bet nu, tāda doma, kad būs labi un lētāk būs. Vismaz apziņā būs, kad ir kaut kas darīts un tarifs iet uz leju, nevis uz augšu. Mēs pat gandrīz tā nevarējām saprast, kāda ekonomija viņu dot. Tika ielikt frekvenču pārveidotājus sūkņiem, līdz ar to mēs elektrību nu, gandrīz uz pusi samazinājām. Tas ir liels iegūms. Kā uzsver SIA Madonas siltums, Barkavas katlumājas optimizācija un pievienošana uzņēmumam ir daļa no novada kopējās koncepcijas, kas paredz teju visu mazo katlumāju nodošanu vienotai apsaimniekošanai. Varbūt tas nebūs visas katlumājas, tas ir izņemot nu, jāsaka, Mārcienu, Kalsnavu, kur paliek Bērzanes komunālās uzņēmums. Bet pārējai kā visi domāts, ka man lielāko tieši jau pārgājuši, kad centralizētā apkure, bet pārējais arī zem Madonas siltumu. Līdz ar mazo katlumāju pārņemšanu tiek plānota arī vienota tarifa izstrāde, kas nepieļautu situāciju, kāda tā izveidojusies šobrīd, kad divas no novada mazajām katlumājām strādā ar zaudējumiem. Pēc arī vienkārši, ka būs šis vienotais tarifs, arī, protams, šīm katlumājām, katlumāju objektiem pacelsies šis tarifs. Jo nevar būt, ka kāds uz kādu rēķinu dzīvoja. Ja? Visam jāmaksā par to, cik tas maksā. SIA Madonas siltums, kas ir bezpeļņas uzņēmums, pērniedzīvotājiem nodrošināja vienu no zemākajiem siltumenerģijas tarifiem valstī.